Re! Viss ēters ir te! Violniekam Danielam Bulājevam šī vasara ir saspringts laiks. Nu pat atgriezies no koncertiem Austrijā un Itālijā, pirms tam kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri uzstājies Dzintaru koncertzālē. Rīt viņš atkal tur atgriezīsies, bet šoreiz kopā ar savu šajā pavasarī izveidoto kameraorķestri Davin Spiro kamerāta. To radīt viņu iedvesmojuši līdzīgi piemēri Gidona Krēmera un Vladimira Spivakova izveidotie sastāvi. Atbildība ir ļoti liela, jo arī ne tikai tāpēc, ka tas ir vai mana interpretācija vai kaut kas tāds. Tas pilnīgi ir jauns projekts, kuru es pats izveidoju un es uz skatuves nesu atbildību ne tikai par sevi, bet arī par 14 mūziķiem, kuri sēž aiz manis. Viņš uzreiz gandrīz uzmeta to sastāvu, ko viņš gribētu, un pasauca tos cilvēkus, kas tiešām ir tuvāk, tuvas paziņas vai tuvi draugi. Un mums uzreiz bija saprašana, ka tomēr mēs varēsim saliedēties kā kolektīvs, jo mēs visi kopā esam vienā kompānijā gandrīz visu laiku. Un tiešām viegli ir pierast viens pie otra mūzikā arī. Jā, ir ļoti forši spēlēt, jo šeit visi ir jauni un aktīvi, un tā radošā enerģija ir vienkārši fantastiska šajā kolektīvā, tāpēc nekad nav garlaicīgi mēģinājumos. Mūziķi patiesi ir aizrautīgi un enerģijas pārpilni, arī mēģinot Feliksa Mendelsona Bartoldī stīgu oktetu, kas 2. Augusta vakarā izskanēs Dzintaros. Koncerta centrā gan būs gadalaiku tēma – Antonio Vivaldi un Astora Piecolas cikli. Piecolas mūzika jaunajam violniekam ir īpaši tuva. Es ļoti mīlu šo komponistu, jā, ar saviem ritmiem, ar savu tieši rakstīšanas stilu, ar savām harmonijām un kā arī viņš ļoti interesantas līnijas var atrast starp Piecolas gadalaikus un starp Vivaldī gadalaikiem. Un es ceru, ka mums to sanāks rītdien parādīt. Danīla Bulājeva un Davin Spiro kamerāta mēģinājumā ielūkojās Anete Ašmane Vilsone, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.